Tēti, ko tu tur dari? Es audzēju naudiņu. Kā tas ir audzēt naudu? Nu, skaties. Šajā bankā atrodas mūsu nauda, bet šajā mūsu nauda augs ātrāk. Tagad es nosūtu mūsu naudu uz otru banku, bet kad tā tur izaugs, tad pati atgriezīsies uz kontu mūsu bankā. Vai mums daudz naudiņas tagad ir izaugušas? Es domāju, ka braucienam uz Disneylandu mums pietiks. Jā, es gribu arī poniju! E-depozīts LV no Norvik bankas. Nauda augs tikai īstajā vietā.